Re, viss ēters ir te! Lai saglabātu konkurētspēju piena pārstrādes nozarē, ir jāmeklē inovatīvu produktu ar augstāku pievienoto vērtību. Tā uzskata akciju sabiedrībā Valmieras piens. Līdz ar jaunu produktu ieviešanu arī tehnoloģijas attīstās, radot nepieciešamību pēc kvalificētiem speciālistiem, kuru darba tirgū trūkst. Kā vienu no iespējām jaunu darbinieku piesaistē, uzņēmums saredz sadarbību ar profesionālās izglītības iestādēm. Temat turpina Vidzemes televīzija. Una Iknere ir jaunā speciāliste, kura pēc tehnikuma absolvēšanas turpina darbu piena pārstrādes uzņēmumā. Viņa strādā ķīmijas nodaļā un regulāri veic piena izēvielu kvalitātes pārbaudes. Tomēr atzīst, šī speciālitāte nav populārākā jauniešu izvēle. Sākotnēji viņa vēlējās apgūt pavāra profesiju, bet ar laiku saprata, ka darbs ražotnē ir viņai piemērotāks. Tad, kad gāju pēc skolas, tad es neizvēlēšu, es gribēju iet pa pavāru, bet pavāru bija ļoti liela konkurence. Bet tagad, kad izmācījos, esmu ļoti apmierināta, jo pamēģināju arī pa pavāru, tas galīgi nav, tas ir ļoti grūti. Šobrīd piena pārstrādes uzņēmumā Valmieras piens strādā te 200 darbinieku, skaidro valdes priekšādātājs Māris Cars, uzsverot, ka jaunus speciālistus atrast paliek arvien grūtāk. Tas skaidrojams, ka pārstrādes tehnoloģijas kļūst arvien sarežģītākas, radot pieprasījumu pēc zinošākiem speciālistiem. Kvalificētu darbinieku trūkums ir jūtams tieši mūsu nepieciešamajās speciālitātēs. Piena produktu pārstrādātājs, mehatroniķis, mēs jūtam, kad ir vajadzīgi jauni kadri un ir vajadzīgas vairāk zināšanas, un tāpēc mēs sadarbojamies ar Valmieras tehnikumu, lai šos speciālistus sagatavotu. Profesionālo programmu izveidē tehnikums konsultējas arī ar lielākajiem reģiona ražotājiem, lai pēc mācību programmas apguvas jaunieši veiksmīgāk iekļautos darba tirgū. Valmieras tehnikumā kā viens no pieprasītākajām min piena un pārtikas produktu ražošanas tehniķa profesijas, taču nevienmēr izvēle tām par labu. Topošie darbinieki ir ļoti vajadzīgi, bet varbūt audzēkņi izvēlas tās profesijas, kuras būtu tā kā drusciņi vieglākas, ja, kur nebūtu varbūt reizēm jāstaigā arī uzņēmumā ar gumijas zābakiem kājās. Tā kā gribētu vairāk tādu tīrāku un baltāku darbu. Ja. Tendences rāda, ka uzņēmumā Valmieras piens darbinieku skaits nedaudz, bet lēnām pieaug. Katru gadu pēc kvalifikācijas prakses beigšanas viņi cenšas pieņemt darbā 3 līdz 4 jaunos speciālistus, bet nevienmēr atrodas tik daudz strādāt gribētāju. Oskars Brasliņš, Artūrs Gruzdiņš, Vidzemes televīzija.